Nenotīrīti ceļi ar smiltīm un akmeņiem, dažādi remonti, grandceļu greiderēšana. Tas viss palielina iespēju savu transporta līdzekļu veistiklā dabūt akmeni, kas var novest pie neatgriezeniska stikla bojājuma. Drošas braukšanas eksperts Jānis Vanks stāsta, ka veistiklam ir jābūt kārtībā, jo tā ir vieta, pa kuru autovadītājs visvairāk ievāc informāciju par to, kas notiek uz ceļa. Ja veistikls ir sliktā kvalitātē, tad pat ļoti labas un jaunas logas lotiņas nevienmēr efektīvi notīrīs šo te veistikli. Jo mazāk mēs redzam uz priekšu, jo lielāka bīstamība mēs varam iekulties kādās nepatikšanās. Lai mazinātu iespēju bojāt veistiklu, eksperti aicina uz ceļu ievērot distanci, nepārkāpt ātrumu ierobežojumus remonta zonu vietās un tajās neapdzīt citus transporta līdzekļus, kā arī uz grants ceļa samazināt ātrumu, ja pretī brauc cits transporta līdzeklis. Ja tomēr plaisa stiklā ir radusies, tad būtu ieteicams to pēc iespējas ātrāk salabot. Tiklīdz kā parādās iesitums, tā aizlīmēt ar līmlentu un pēc iespējas ātrāk doties uz remonta iestādi, lai nesiet netīrim iekšā. Ja tas tiek izdarīts pēc mēneša, diviem, faktiski jau bieži vien ir pavēl. Tas ir jādara uzreiz nedēļas, divu nedēļu laikā. Mūsdienās ir gana liels iespējas bojāto stiklu salabot, nevis mainīt pret jaunu. Būsim godīgi, ka tā kā rūpnīca ir iepakojuši to stiklu, tā jau vairs nekad neiepakos. Ja? Stiklis jau pats par sevi būs labs un kvalitatīvs, bet tas viss pakojums un griez tārā, un jo tas ratāk tiek darīts, un jo vēlāk tas tiek darīts, jo tas ir labāk. Un tas iesitums mūsdienās remontē tā, ka faktiski redzamība ir ideāla. Tur ir nosacījumi, kad to nevar darīt. Tu nevar darīt tas ar acu augstumā, ja tas ir uz melnās joslas. Ja iesitums ir lielāks par 2 eiro diametru monēti. Ik gadu Latvijā apdrošinātājiem tiek pieteikti 4 līdz 5 tūkstoši gadījumu par bojātiem veistikliem. Vidēja atlīdzības summa ir aptuveni 1000 eiro, un tie ir tikai kasko gadījumi. Ja automašīnā ir šāda apdrošināšana, tad slēdzot līgumu būtu ieteicams pievērst uzmanību pašriskam. Pašrisks var būt lielāks, mazāks, varbūt uz pirmo negadījumu pašriska nav vispār. Tā kā paskatāmies līdzi un izvēlamies sev piemērotāko. Ja nav pārliecības vai ar bojāto veistiklu varēs iziet tehnisko apskati, Ceļu satiksmes drošības direkcija aicina pieteikties uz diagnostiku. To var veikt jebkurā CSDD tehniskās apskates stacijā, pierakstoties uz noteiktu laiku un veicot šo pārbaudi, pārliecināties, vai attiecīgais bojājums ir tik liels, ka tehnisko apskati nevarēs iziet. Eksperti aicina nebūt skopiem un regulāri mainīt loga tīrāmās slotiņas. Ar vecām slotiņām var neatgriezeniski saskrāpēt stiklu un šādus gadījumus kasko nesadz. Lūdzu Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.